Aizejošā valdība vēl mēģinās būtiski reformēt pēdējā laikā skandālu apvīto maksātnespējas administratoru darbības jomu. Valdība šodien akceptē Tieslietu ministrijas nodomus panākt, lai administratorus pielīdzinātu valsts amatpersonām, lai kardināli mainītu administratoru kvalifikācijas sistēmu un mazinātu iespējas veidot nelikumīgas maksātnespējas schēmas. Turpinā Andris Lācars. Tieslietu ministrijā norāda, ka maksātnespējas administratoram ir plašas pilnvaras rīkoties ar maksātnespējīgā uzņēmumu vai fiziskās personas aktīviem, taču pār to, cik likumīgi viņš to dara, nav efektīvas kontroles, it īpaši, ja negodprātīgi rīkojas arī administratori iecēlušais tiesnesis. Kopš 2008. Gada sūdzības skaits par administratoru darbību pastāvīgi aug. Tiesu sistēma ar to netiek galā un nesen vienā no procesiem, kur sevi par administratoru un tiesas apdalītu uzskatīja Danske Banka, bija spiesti iejaukties pat Satversmes tiesa. Valsts amatpersonas status pēc Tieslietu ministrijas speciālistu domām palielināt administratoru atbildību, taču ieinteresētās puses pārstāvi šādā idejā saskata tikai trūkums. Administratori pārstāvi norāda, ka valsts papildu iejaukšanās nesot nepieciešama. Viņi varot visu atrisināt pašu spēkiem. Jādod tiesības pašai pašpārvaldei, tā kā mēs piedāvājam, kad rūpju ētisku normu pārkāpumu gadījumā ir administratora asociācija ir tiesīga atņemt licences, un to arī Bordāna kungs Amerikas tirdzniecības kameras organizētajā pasākumā kā variantu piedāvāja, taču tas nav atspoguļojies informatīvajā ziņojumā. Tieslietu ministrs soli līdz nākamā gada 10. Janvārim iesniegt atbilstošus likumprojektus, kam jāpilnveido maksātnespējas process, lai mazinātos pašlaik plaukstošo schēmu iespējas. Tajā skaitā maksātnespējas subjektam mainīt adresi, lai nonāktu pie vēlamā tiesneša un administratora. Tas, ka administratori varētu pašorganizēties un pašlabāk uzraudzīt, viņiem bija laiks to darīt. Es ticu, ka nākotnē arī viņi tam pievērsīsies uzmanīgāk un nopietnāk, bet šobrīd vismaz uz to laiku, kamēr darbosies mūsu ieteiktie jaunie likuma grozījumi, tāda uzraudzība tāda ciešāk pārņems no Latvijas valsts. Maksātnespējas eksperti atzīst, ka valsts amatpersonu status piešķiršana administratoriem būtu solis pareizā virzienā, jo maksātnespējas schēmu skaitam nepiemīt tendenci sarukt. Pielīdzināšu amatpersonai, protams, tādā ziņā dos tādu psiholoģisku, varbūt lielāku atbildību rīkoties ar šo varu. Protams, tīri praktiski tas nozīmē, ka būs atkal knabu kompetenci šos nodarījumus vērtēt, kur bieži vien ir ne tikai administratori iesaistīti, bet ir aizdomas, ka varētu būt arī tiesas sistēmā arī citas amatpersonas saistītas, tā kā tas viss ir jāskata kompleks. Valsts policijas ekonomisko noziegumu apkarotāji norāda, ka atsevišķi maksātnespējas administratoru paveiktais nonācis arī viņu redzes lokā. Smagākā daļa ir salīdzinoši skaitniski neliela, bet kur mēs varam runāt tiešām par iespējams organizētām, varētu pat teikt, grupā darbībām, kas saistītas ar ievērojamām naudas summām vai ar nekustamiem īpašumiem vai ar uzņēmumu aktīviem, kuras tiešām ir gana sarežģītas un laikietilpīgas. Likumsargu un eksperti atzīst, ka būtiskākā problēma ir maksātnespējas procesa uzraudzība, un šajā ziņā darētu palielināt maksātnespējas administrācijas pilnvaras. Tieslietu ministrijas iecerētās izmaiņas var vērtēt pozitīvi tikai tādā gadījumā, ja jaunā kārtība izrādīsies efektīva, un savukārt to lielā mērā noteiks, kāds likuma gala produkts parādīsies pēc apspriešanas Saeimā. Andris Lācars, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.